Re! Viss ēters ir te! Sākot ar šo pēcpusdienu pie vēlēšanu urnām var doties arī Madonas novada vēlētāji, kuri parlamenta neizlēmības dēļ līdz pēdējiem brīdiem tika turēti neziņā par vēlēšanu datumu. Vai šī neziņa un apjukums nav mazinājis madoniešu vēlmi piedalīties vēlēšanās, to skaidrot uz Madonu devās kolēģis Ģirds Zvirbulis, ar kuru tūlīt sazināsimies. Sveiks, Ģirdi! Kas pašlaik norisinās Madonā? Sveiki, Ilze, sveiki, skatītāji. Jā, mēs šobrīd atrodamies vienā no Madonas novada vēlēšanu iecirkņiem, kas izvietots Madonas sporta halles telpās. Šis un kopskaitā 24 Madonas novada iecirkņi savas durvis vēlētājiem uz iepriekšējo nobalsošanu vēr šodien 16:00 un strādās līdz 8:00 vakarā. Šeit sporta hallē šobrīd ir patukšs, taču pirmīt, kā mēs novērojam ik pa laikam, kāds vēlētājs šeit ienāk un atdod savu balsi. Iespējams, ka cilvēki Madonā ir nedaudz apjukuši, jo pagājušās nedēļas beigās parādījās ziņas, ka Madonā būs jāatliek vēlēšanas uz 11. septembri, pēc tam atkal parādījās, ka varēs tomēr notikt, un cilvēki varbūt īsti nesaprot, kad tad īsti notiks. Man šobrīd blakus ir Madonas novada pašvaldības vēlēšanu komisijas vadītāja Evita Zāle, kurai arī vēlējos pajautāt, kāds tad ir Madonas cilvēku noskaņojums šobrīd attiecībā par šīm vēlēšanām? Sākotnēji pilnīgi noteikti bija jūtams apjukums vēlētājos, bet es domāju, vēlētāji ir sekojuši līdz informācijai masu mēdījos, tāpat tās arī pašvaldība ir rūpējusies par to, lai šī informācija tiktu izvietota, un redzam, ka šobrīd aktivitāte ir visos novada iecirkņos, līdz ar to es domāju, ka vēlētāji ir sapratuši, ka šīs vēlēšanas notiek, izskan gan jautājumi par iepriekšējās nobalsošanas darba laikiem. Ja? Šobrīd arī redzam, ka šajā iecirknī šobrīd jau ir nobalsojuši vairāk 60 vēlētāji. Es pieļauju, ka šī neziņa bija izaicinājums arī vēlēšanu organizatoriem. Vai visi iecirkņi ir gatavi darbam un vai visos 24 Madonas vēlēšanu iecirkņos šobrīd darbs norit kā plānots? Jā, protams, tā bija zināma veida spriedze, bet mēs esam mobilizējušies. Esmu pateicīgi iecirkņa darbiniekiem, ka viņi tomēr pārkārtoja savus plānus un tomēr ir gatavi nodrošināt šo vēlēšanu procesu šajā nogalē. Tā kad vēlēšanu process notiek un iecirkņa komisijas ir faktiski pilnā sastāvā. Madoniešiem atšķībā no citām pašvaldībām nebija iespēja šīs nedēļas sākumā piedalīties iepriekšējā nobalsošanā. Vai tas kaut kādā veidā tiks risināts, lai neveidotos rindas un lai cilvēkiem būtu šāda iespēja? Jā, tas risinājums ir tāds uz šobrīd, ka rītdien iepriekšējā nobalsošana mūsu vēlēšana apgabalā notiek no 11:00. Visā valstī iecirkņi sāk strādāt no 1:00, mēs to daram 2 stundas ātrāk, tā kā zināma veida kompensācija ir. Paldies. Tātad vēlreiz galvenā ziņa, pašvaldību vēlēšana diena Madonā, tāpat kā gandrīz visā pārējā Latvijā, būs sestdien 5. jūnijā, kad iecirkņi strādās no 7:00 rītā līdz 8:00 vakarā. Vēlēšanas šogad nenotiek Rīgā, kur jau pērn rīdzinieki ārkārtas vēlēšanās ievēlēja savu domi. Tāpat arī Varakļānu un Rēzeknes novados, kur Satversmes tiesas lēmuma dēļ un robežu pārbīdīšanas dēļ vēlēšanas ir atlikts uz 11. septembri. Tie vēlētāji, kuri sestdien uz vēlēšanām netiks, var nobalsot iepriekšējā nobalsošanā sava apgabala vēlēšanu iecirkņos rīt, piekdien. Visā Latvijā vēlēšanu iecirkņi strādās no 1:00 dienā līdz 8:00 vakarā, izņemot Madonu, kur, kā dzirdējām, šeit sāks vēlēšanu iecirkņi strādāt nedaudz ātrāk, no 11:00 līdz 8:00 vakarā. Tātad nenokavējam, izdaram savu izvēli par savu pašvaldību. Atgriežamies studijā.